Eiroparlamenta vēlēšanās 8. jūnijā Latvijā darbosies 949 vēlēšanu iecirkni. Apvienības Eiropas kustība Latvijā mērķis ir piesaistīt vismaz vienu jaunieti katram iecirknim. Pirmkārt, tas palīdz piesaistīt izglītotus iecirkņu darbiniekus, un otrkārt, tas arī nodrošina pēctecību, demokrātijas pēctecību, jo galu galā rītdien visa demokrātijas veselība jau būs uz mūsu jaunākās paaudzes pleciem. Apvienība uzrunāja Latvijas augstskolas un tās aicināja savus studentus iesaistīties vēlēšanu darbā, motivējot viņus ar kredītpunktiem un kādu iesaistītu kursa darbu. Mērķi piesaistīt katram iecirknim vismaz vienu jaunieti neizdosies sasniegt, taču pusei var būt. Ričards ir viens no daudziem jauniešiem, kuri strādās Eiropas parlamenta vēlēšanu iecirknī. Viņu pieteikties vadīja interese un zinātkāri. Lielākoties tā interese vispār ir, kā tas strādā, kā tas mehānisms ir, kā tas izpaužas, kā tiek rezultāti apkopoti un kā tie ir paziņoti. Viņš no savu draugu loka šim darbam piesaistīs vēl trīs cilvēkus. Centrālās vēlēšanu komisijas priekšsēdētāji norāda, ka šis ir solis pozitīvā virzienā. Nu, es ļoti ceru, ka ar šodienu vai ar šīm vēlēšanām proti viss tikai sākas. Tas ir pats sākums, bet tālāk tas noteikti turpinātos pašvaldību vēlēšanām, jo nevien tā problēma ir tieši tā pati tālākās vēlēšanās, bet arī tie ieguvumi ir tieši tādi paši. Tam piekrīt arī apvienības Eiropas kustība Latvijā prezidents. Es ļoti ceru, ka šī kļūst tiešām jauna tradīcija Latvijā, ka vēlēšanu komisijas katrā novadā saredzēs šo ieguvumu no jauniešiem savu iecirkņu darbā, un ka jau pašvaldības vēlēšanās, saimas vēlēšanās mums katrā iecirknī būtu vismaz viens, varbūt divi, trīs jaunieši, kas piedalās. Eiropas parlamenta vēlēšanu iecirkņos Latvijā darbosies aptuveni 6000 cilvēku. CVK priekšsēdētāji norāda, ka vēlēšanu iecirkņos Latvijā ilgu laiku ir trūcis darbinieku. Artūrs Aļževskis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.